Labi, kamēr gaidām šķēmas, izdomāju nomazgāt mašīnu, laiciņš foršs. Un nomazgāt mašīnu un arī ritēm. Nu, ne jau man! Tā iksiņš tīrs, spīd un laistās. Slāpšvēl tāds smuks izskatās, ir tik tumšs, palēks pārnu. Nekas tik līdz veikala atvērsies. Tā es ķeršos pie krāsošanas. Nu ko, tagad jānomazgā fellīts. Kārtīgi viss smuki noberzīsim. Ieļosim ķēdīt viss, lai čikiniekā. Nu čau, dāmas un kungi! Šodien krāsosim brēmežu kalipers beidzot ir brīvas dienas vidus, jo vakarā jāiet uz darbu. Un tāpēc izdomāju, ja es mēģināšu paspēt visu četru šodien nokrāsot, principā nevajadzētu būt tik ilgi, kā diski tomēr bija ilgāk krāsojās, bet es domāju paspēt. Tāpēc man ir sagatavots viss, tātad re, kur ir krāsa, brēmežu kaliper krāsa, karstuma izturīgā, speciāli pirka ebajā. Tad mums ir skočs, ar ko nolīmēt miskas smaistu apkārt, jo nostasīgs droši vien, ka neņēmušu. Es tā pa fikso, pa vienkāršo aplīmēšu, visu smuku nolīmēšu un nopūtīšu. Drāžu birsts, ar ko ritīgi noskrāpēt, viņi nenormāli norūsējuši, tā kā pēc sūdiem izskatās. Šitādu un vēl nopirkt trīs tādas maziņas drāžu birstītes, tā kārtīgi viņi notīriet, noskrāpēt. Tad man ir rekur bremžu tīrītājs, rekur šitādu speciāli pūšamos nopirku. Spreju uzpūtīšu, lai kārtīgi viņš notīrās. Esam nomazgāšu, lai nožūst un būs gatavi pūšanai. Mums jo! Un mēģināšu, iztestēšu savu jauno dankarotu, ko es nopirku, un to ratu atslēgu. Un vajadzētu izskatīties ritīgi nice. Un ko vēl es rekuru biju pie reizes paundiniekā, biju paundšopā pēc skoču. Un nopirku vēl rekuru balto krāsu, baltā spīdīgā krāsa priekš riteņa diskiem. Tā kā arī tos es krāsošu, bet es nezinu, varbūt, ka ne šodien, un varbūt atstāšu citām viģikam, bet tos arī nokrāsošu. Nu, viņas gan maksāja, es divus tādus te nopirku, viņas maksāja laikam paundu gabalā, bet, nu, es nezinu, nu, pofīgi, nu, riteņa diskiem, ne, nu, nokrāsos, te redzēs, kā būs, nu, es šābos, ka tur baigi kaut kas nonāks nos. Bet šito gan es pirku ebajā, un šitā ir tāpat kompānija, kur es pirku disku krāsu, tā kā disku krāsa ir ideāla. Jo brauc cik ilgi un perfekti, ja, diski, tā kā tie, kas tur sūt krāsu, vajadzību vest uz normālu profesionālu krāsošanu, nekas viss ir, ka nonāk šot nost, ja ne sūt un nenāk nost, viss ir čotka, tā kā, bet normāli es nokrāsu, es normālu krāsu, un arī es domāju, ka šitā būs tīri normāli. Tā, re, kur ir jaunā rata atslēga un donkrats, es gan nezinu, viņš laikam ir līdz divām tonām domāts. Nu tā, zin kā, varēja jau pirkt tādu lielāku, nu, lielo ērto, bet es gribēju tādu mazāku, lai es viņu var smuku mašīnā iespiest, tur, kur vecais Dankrats bija, orģinālais, un lai viņš netraucē un vienmēr ir līdzi, ja kas. O, jūs paskatījies, pēc kā viņi izskatās, johaidi ar ārā, ārprāts, reāli viss skatīgs bojā, nokrāsos sarkans, bļin, tik seksi izskatīsies, ritīgi nice, davai, ņemam nost ratu. Tā, riepi nost, nu šitāds viņš izskatās. Oh my god, kāds preteklis. Preteklis. Nu ko, mēģināsim smuku viņu notīrīt. Un pēc tam aptīsim visu te apkārt ar plēvi, lai neko nenodiršu. Un pūtīsim nost, būs ritīgi nice.
Tā, nu šitā te arī ņemamies. Šitā arī izskatās. Plus, mīnus. Ar lielo birsti, nu, tīru. Un paņem tagad reku maziņo. Šitās maziņas baigi normāli visās mazās spraudziņās tiek iekšā. Nu tā, nu, protams, ka nebūs spīdīgi, bija balta. Spīdīgi. Bet, nu, cik varēšu, tik es arī notīriešu, vēl paskrāpēšu, bišu padračīšu te. Un tad uzpūtīsim šito te. Vēl virsū bišu pagaidīsim, atkal patīrīsim, nomazgāsim. Kā būs, tā būs. Un pofīgi nokrāsos. Jebkurā gadījumā būs rezultāts daudz labāks nekā bija. Jū, 100 punkti. Pasties, kāds interesants šitais pūšamais. Brēmešu tīrītājs. Reāli, tu viņu uzpūt. Un viņš momentāli nožūst uzreiz. Hop, re. Čik noēd, laikam visus tos sūdus nost. Nice. Labi, nomazgāšu viņu vēl. Pēc tam rūdeni. Un viss, lai nožūst, un tad krāsosim nost. Po pirmo kārtu močiem virsū. Šitā te smuki izskatās, viņš svaigs un tīrs. Re, kurā misens maiks notiem. Aptiem, re, kur pielēst dobišu, lai redz. Aptiem te tās gumīņas ar skoču, nu, lai nenodirši. Un principā visu, visu pūšam nost, reku galvenā klučs arī nāksies nokrāsot šoreiz. Bet nu nākošreiz mainīs, tad tie kluči būs melni, tad būs savālāk bišķi, bet nu močiem virsū pirmo kārti, davai, kā izskatās. Nice. Cik kārtas vajag? Es nezinu, nu redzēs diskiem man sanāca kādas 4-5 kārtas, laikam, bet, nu, skatīsies, kā būs, kā pēc jūtām. Nice. Es saku, būs ritīgi nice. Skatīsies, balsu ritīgs pro. Ja jums vajag krāsot kaut ko, dodiet ziņu, lēto nokrāso. Ar atlaidīti. Pats raipis tev sanāk. Nu, tas pirmā kārtība. Pagaidi, tev nepietiks tā viena bunža. Lai šrās, pieķerās, un tad mauksim. Nākošo. Viņi, kur tu viesi? Viņi. Šo, pirmā kārta gatava. Lai tagad nožūst. Tad es tev nocu. Nu, principā, laiciņš foršs šitik silts ir. Tā kā, es domāju, ka ātri vien nožūst. Un mauksim nākošo kārtu virsū. Uhuhuhuhu! Nu, ko? Rezultāts ir reku šitāds. Izskatās vienkārši episki. Es jums atničāju. Rītīgi nice. Nu, protams, varētu vēl pūst pāris kārtas virsū, ja? Bet, nu, ir plus mīnus ir okei. Okay. Tā kā laiks spiež. Es man liekas, ka šodien atkal, zin kā, es domāju, ka būs ātrāk kā diskiem, bet, nu, reāli laiks ir tilvīgs darbs. Jo, nu, reāli, viss tā žūšana, saprot, uzpūt vienu kārtu, gaidi, ka nožūs. Uzpūt otru, atkal gaidi, ka nožūs. Nu, reāli laiks spiež. Un es šodien tikai, es domāju, divus paspēšu, divus uztaisīšu un tad otrs divus rīt. Bet nu ir ritīgi nice. Un es domāju, ka es nefilmēšu katru, ja kās te tā es tiksimies tad, ka jau būs visi četri nokrāsot. Bum! Nu ko cilvēki, es fiksi uzfilmēšu, vējuši pūšu, tā kā iespējams var sačkarēt viģiku, bet nu parādīt jums gatavo rezultātu. Nu diski, protams, ir netīri, ja uz to neskatieties, bet nu uz pašiem tiem kaliperiem eita nost, kas pa odziņu, ne? Pakaļējais un priekšējais. Bum! Nu vienkārši super izskatās, nu tāda konča es jums saku. No tālum. Bums, viens, otrs. Nu piekrītiet, ka nu tas, zinot, tie mazie tie sīkumi, nu uzreiz tādu odziņu iedod. Zin kā, ja būtu parastie diski, var ar sarūsējuši sūdu, pēc sūda izskat kaliperi, nu ne pēc kā viņš neizskatītos. Pasties, bums uzliec melns šitos te diskus, bums uzliec sarkans kaliperis, un bļieni vienkārši, nu reāli odziņa, es saku, nu nezinu, es stāvā starā. Rītīgi, the best. Tāpat arī kā melnā reist, uzlikt melno reist, zin kā, uzlikt melno reist, uzreiz arī pavisam cits skats. Arī aizmugurē to melno X5 zīmi, arī uzreiz cits skats. Un melnās BMW zīmīs. Nu, bļien, uzreiz, tas katrs mazais sīkumiņš uzreiz dod tādu odziņu. Un zin kā, nu, es jau zinu, ka nu, galvenais, lai tā mašīna ir tehniskā labā stāvoklī. Un tas vizuālais ir tā kā otrā plānā, bet nu, es nezinu, no citiem varbūt ir vienalga, ja citiem varbūt galvenais, lai viņi ir
ir tehniski laba, jā, lai man aiziet no punkta A līdz punktam B, viss pareizi pie dīris, jā, bet, nu, es nezinu, man tomēr, nu, man gribas, lai ir gan tehniskā labā stāvoklī, gan arī viņi man patīk, jā, lai tas ir, nu, zin kā, prieks reāli braukāt, tā kā, nu, skatīsies, kā būs. Un tad nākošais, es domāju, kas man būs jādara, tas spāns jānokrāsā, tas ir viennozīmīgi, jo reāli tas spāns čakarē visu padarīšanu. Tas spāns ritīgi sačikarē viņam skatīt, kā viss ir čoks, viss ir konči, ja? Tas sūda šitais te spāns ir vienkārši visam atšķirāls zilā krāsā. Tā kā tas būs, to darīsim nākošom, bet tas ir jāskatās, vai tā vieta būs vaļā, tas veikals, kuru viņi noņemot, tā kā, ja, to toni, noņem toni, kāds tons ir pārējai mašīnai, ja, jo pēc kolda laikam viņi tā kā viņi, netaisa, jo tomēr tā mašīna ir 11 gadi, ja viņi ir tā krāsa ir izbalējusi, tā kā, nu, tur viņi zina atšķirsies, tāpēc viņi noņem no tās mašīnas krāsas to tonu un uzjauksim ar bunģiņu, un tad nesdroši, ka tas spāns jānoņem nost, un tad pats arī pūtīšu. Tā kā tas arī būs nākošais upgrades X-nam. Un kas vēl? Nu, vēl jāskatās, vēl ir kārba jāuzstājas, ir apkopi, ja. Tas ir diezgan pasālīgi, tur sanāk kaut kā 250 paundu, laikam plus mīnus Anglijā tas izmaksā. Ja, bet nu, tas ir jāizdara savādāk, nu, cik es un es dzirdēju, ja, tur ja nojūk tā kārba, tad tas tur vairs nav simtos, tur ir bišķi sāpīgāk. Tā kā tai vajadzētu uztaisīt tu servisiņu. Un, nu jā, skatīsies vēl šo un to, šis un tas un šas un tas, un tad jau būs mocis, un mocim arī kaut ko darīsim. Es vēl numuru zīmes gribētu mazāk uzlikt mocim, un bišķi savāk tādu 4 dēļas, vēl plus mīnus apskatījies ebajā, kāds mums izskatās. Bet, nu, tad pa to vēl jāuzzina, kas un kā. Tā kā, ko, es nezinu, ko vairāk ar neko. Tas arī būs droši vien, ka viss pagaidām pa iksiņu, un ko es gribētu teikt, jā, nākošais droši vien, ka es uztaisīšu kaut ko treniņu vidiku, zin kā, tiem, kas gāja treniņus, sen nav bijis, es arī tur x, ja vajag bišķiņ ar riteni izbraukšu, pafilmēšu GoPro, uzlikšu skrūtīmu un aizbraukšu sparku, patrenēšos kaut kā, zin kā, tāds tie treniņu loks varbūt šo nākošais būs. Un jā, pēc tam jau būs moču motologi un tā tālāk, tā kā viss, es domāju, ka šodien pietiks, spiežam laikus. Un gaidam nākošo vīdi. Davai, pīsiņš.